diena. Bez 26 pēcpusdienā. Atbrauca pludiņu makšķēm, bet nu izskatās, ka nekas man te labs nesanāks. Ātras traume. Vispār šitik ātras traumes te pirmo reizi redz. Tā jau meklēja vietu, ko pieiet. Līmenis jau ir liels, to jau es zināju. Citur ir dubļi, nu šite vismaz šī vietā dubļi nav. Bet nu ūdenī jau jāstāv. Jāskatās jau, ka nepiesmē zābakus. Nu, iemetīs, un tā jau redzēs, vai es savus mazos pludiņus te noturēt, ir nē, nu, ja nē, tad jau nebūs vērts nemaz. Labi, pamēģināšu. Tajā vietā no copas man nekas nesanāca. Strauma bija baigātā. Pabraucu, tad gabal citu. Nu, te izskatās, ka strauma ir normāla. Vienīgais lēpens te ir baigi sauguši. Bet tā te vismaz vieta tiku palikt. Nu, pamēģināšu, ko es vairāk braukšu. 25 pār 6, nu, kamēr saiktešos. Un kā te būs. Diez, kas jau nav pa tām lēpenēm vilkt, bet, nu, gan jau kaut kā. Kad tik kaut kas vispār pieķertos. Labi, taisīšu makšķēs. Abas makšķēs iemests. Tagad vēl bišķi sabarot. Un kā te būs, kā te apakšā tās zāles vietām jau ir. Bet, nu, vairāk citu vietu es nemeklēšu šodien. Braukšu, ka būs zemāks līmenis, ja sanāks vēl. Nu, lai bišķi nomierinās, tāpēc, ka to jau vienu uzreiz pakustināja. Un tās kaut kādas mazās zivs. Nu, varbūt pienāks kāda labāka zivā. Jāpagaida, gan jau. Spiediens uzkāpis augšā, vējš un nekāds labais nav. Ziemeļa austrumu un ziemeļa. Austrumnieks vispār bija laikam, ka es braucu šeit. Labi, sēžam, gaidam capi. Kaut kas tur capēja, bet ātri pamet. Bišķi pavēkāja un tas bija viss. Nu, pagaidīs. 8 pār pa 7. Jāizvāk jāapskatās, kas tur bija, ka nekas nenotiek. Viens āķis tukšs pa visu apēd. Tā jau varbūt, ka vajadzēja piecist. Nākošais piecestīšu. Atkal kaut kas tur. Mokās. Pavalk. Kaut kas tur ir. Kas tas ir? Nauda.
tādi tie ceši. Tāda. 150, nē, 150 varbūt nav. Varbūt ir. Bet jaudas neņemšu, man nav vajadzīgi. Nevar tikt pie tā ūdeņa te klāt. Jo to kaut kā neņem. Nekas neņem, un ka būs, tā varbūt būs kārtīgi zivs. Knapi noliek makšķē, kad sapēja vakā. Tā ir vietā zivs sanākuši. Es laikam pasteidzos. Vienalga, gandrīz viss sapēt. Te kaut kas tur niekojās vēl. Aizgāja, tas bija nezinu. Grūti jau pateikt. Es gāju, ka citreiz liekas, ka pa ilgi nogaidu, citreiz atkal, ka pa ātri. Labi, bet sapēja, labi. Neļaus sakabīt. Visam zālēm. Smukslīnītis. Šitāds līnītis smuks. Bez 9, 8. Nomērīsim. Tā ir 42 centimetri. Jāsvēr būs mājās, sapēja vakā kaut kas. Svēriem baterijas laikam beigts. Mēģināju tur tīrīt bišķi ar nazi, bet neslēdzās iekšā vienalga. Nu kā jau tās baterijas, kas nāca līdz ķīniešu. Jāieliek normāls, tad ir redzēs. Varbūt tāda sagaidēja tās baterijas, ka man viņa kabatā bija un toreiz tas lietas lī. Dabūju mitu un tāpēc varbūt. Labi, jāsamet vēl vienreiz barību, vairāk tā es nemetīšu šodien. Jau 7:10. 9 jau būs jāsāk vākt kopā, varbūt pat bišķi ātrāk.
Kaut kas tur ņemās, burbuļojās ārā. Tur man viens lielais tāps ir naktens. Nu, otrais ir mazāks. Bet nevajag jau zināt, uz ko ņem. Tā kā jāgaida vēl. Pāris reizi jau pasteidzos to vienreiz jau taču, ka pavilku un aizgāju. Nu, jau izskatās tā nopietnāk, ka ņem. Zālēs. Zālēs. Jā, tur zilu galā nav, tur zālēs tā. Ja būtu zilu galā, tā viņi vilkt kaut ko. Nu, kā valka. Tā vilka. Un asaitis. Bez 18,9. Gribēja man lielo nakteni apēst. Asaitis maziņš un nebija ierējis. Labi, ka neapēd man nakteni. Tas nebija domāts asaitim. Vismaz tik maziņam noteikti nē. Vēl kakā. Akā būs asaitis. Jā, šoreiz jau bišķi labāks asaitis. Nu, tāds grams 100 bišķi pāri. Jā, pašā vakarā asaišiem apetīti uznāca. Labi, jauns liek neliks, drīz jau jāvāc kopā. Mēnes arī uzlec. Saule jau norietēja. Tā kā drīz jāvāc kopā. Šoreiz viss. Uz redzēšanos.